Dargās sievietes, māsas, tantes, mammas, vecmammas, vai jums gadījies, īpaši, ja jūs jums ir vairāk kā 50 gadi un vēl nav 70. Šajā intervālā valsts apmaksā mamogrāfijas izmeklējumus, un vai jums jau gadījies, kad jums piezvana telefons un jums jautā, vai jūs aizgājāt šogad uz mamogrāfiju? Un jums iespēja tikt, mēs jūs pierakstīsim, kad jūs gribat iet uz mamogrāfiju. Lūk, šitādi telefonu zvani un pieraksts pa tiešo telefonu zvanā ir iespējams Latvijā, gan Rīgā, gan Talsu novadā. Un šodien mēs būsim Rīgas MFD veselības grupas medicīnas centros, gan mēs tālāk dosimies uz Talsu novadu. Šobrīd divās vietās Rīgā, MFD veselības grupas veselības centros, ir tādas vietas, kur vecmātes piezvana sievietēm, kurām pienākās bezmaksas mamogrāfija, un pieraksta ērtajā laikā uz mamogrāfiju. Jā, lūdzu. Labdien, vai Daiga? Jā, klausos. Sveicināti, šeit jūs traucē vecmāte no veselības centra Možums. Vai jums ir brītiņš sarunai? Ļoti ātri, jā. Jā, Daiga, es gribēju jums atgādināt, ka jums ir divas uzaicinājuma vēstules uz šiem skrīningiem, gan uz dzemdes kakla vēža skrīningu, onkocitoloģiju un uz mamogrāfiju. Vai jums būtu vēlēšanās pierakstīties un veikt šos izmeklējumus? Jūs varat uzreiz piedāvāt veidot pierakstu? Jā, uzreiz mēs veidojam pierakstu jums ērtā laikā. Jā, labi, kāpēc nē? Jā, Kā jums der šī nedēļa, nedēļas beigas 29. novembris? Tas ir kas par dieniņu? Tā ir trešdiena. Jā, un kāds laika iespējas? No 12. līdz 3. Tad plus mīnus pēc kaut kādiem pusdiviem jūs varētu pierakstīt. Labi, es jums varu pierakstīt uz 2:40, vai tas jums būs ērti? Visa nosūtītā informācija tiks nosūtīta jums īziņas veidā. Jā, paldies. Labi, tad es jūs pierakstu. Mēs turpinām sarunu ar Elīnu Irvi, vecmāti no MFD veselības grupas. Elīna jau gadu uzjautā sievietes un aicina viņus uz mamogrāfiju, bet ne tikai, viņa arī rūpējās par bezmaksas dzemdes kakla profilaktiskām pārbaudēm. Elīna, mēs no sākuma redzējām tikai pirmo daļu jūsu sarunas, kuru mēs drīkstam publicēt, bet kā notiek tas sarunas otrā daļa, kad jūs veicat jau pierakstu? Mūsu iestādē, kuras attiecīgi strādāja, ir reģistratūras online sistēma, kur attiecīgi tad tiek veikts pieraksts, un pacienti tiek pierakstīti, un radiologi redz šo te pierakstu online. Un ja pēkšņi viņai notiek tā, kad dienu vai 2 dienas pirms, vai 3 dienas pirms izmeklējuma viņai mainās dzīves apstākļi, un viņa grib mainīt datumu. Kā jārīkojās? Dienu pirms izmeklējuma mēs nosūtam īziņu SMS formātā, kur atgādinām pacientei par pierakstu, bet, ja tiešām mainās kāda apstākļa, ir iespējas sazvanīt reģistratūru un mainīt, pārcelt pierakstu pēc jums ērtiem laikiem. Aha. Un jūs redzat, kur atbrīvojās dienas? Jā, viss online. Un varat uzreiz nākošais zvanītēji piedāvāt aizpildīt caurumī. Ātrāku izmeklējumu. Un cik ātri parasti pildās, kā jūs redzat, cik sievietes ir aktīvas? Es teiktu 50/50 pagaidām. Ko nozīmē? Tātad puse sieviešu, kuram jūs zvanat, negrib nākt? Ir tā, ka 50% no sievietēm ir informētas par šo te skrīningu, labprātīgi veids, labprātīgi pierakstās, un ar otru daļu ir maz drusciņi jāpastrādā, jāmēģina pierunāt tomēr, un tad jau kaut kas iet uz priekšu. Es zinu, ka jūs vēršaties arī pie krieviski runājošām pacientēm. Jā. Kā jūs tad rīkojaties? Tad tur nav problēmas, mēs varam pielāgoties sievietē, kā viņai ir ērtāk. Vai latviski, vai krieviski, vai angliski. Savā pieredzē jums cieši
vajag sadarboties ar ģimenes ārstiem. Ar cik ģimenes ārstiem jūs sadarbojaties, no kuriem jūs saņemat visus sarakstus? Manā darba lokā es sadarbojos ar 5 ģimenes ārstiem, no kuriem es iegūstu šos sarakstīņus. Un, attiecīgi, pēc tiem es arī vados un uzaicinu individuāli veikt šos pierakstīņus un, attiecīgi, izmeklējumus. Mēs esam kopā 4 vecmātes, kas veic šos pierakstus un uzaicinājumus, bet vēlos atgādināt arī ģimenes ārstus, kad jums ir iespēja atjaunot šos numuriņus, un, ja nu gadījumā sieviete nozaudējusi vēstulīti. Numurus ielūgums uz mammogrāfiju. Jā, uzaicinu reģistrācijas numuriņus, jā. Biedrības Vita 7. video semināru telefona uzaicinājumu uz mammogrāfiju mēs turpinam. MFD jau citā iestādē, Bruņinieku ielā 68, un mēs runājam ar ģimenes ārsti Baibu Mituli. Baiba, jūs jau kopš 2018. gada arī esat iekļauta šajā skrīninga sistēmā, kad sievietes aicina pa telefonu. Jā. Kā bija no sākuma, kā sievietes reaģē? Un vispār, kā bija jāmainās jums, un kā jūs izmainījāt savu darbu? Vai papildus, tas bija jums papildus darbs, apgrūtinājums vai tieši otrādi? Nē, godīgi sakot tā, pirms tam bija drusku problēmas, ņemot vērā, ka mums ir drusku savādāks šīs līguma attiecības ar NVD. Mēs sākumā mums, lai apskatītos visu to skrīningus, ir diezgan tāds tāls ceļš bija ejams. Ja? Līdz ar to parasti nav laika, un mēs paši sistēmā šos skrīningus neprintējām ārā, neskatījāmies, kurām pacientē ir uzaicinājumi, kam nav. Un tad nāca šis projekts, un mēs sākām burtiski vārdu tiešā nozīmē drukāt ārā šos sarakstus. Un izrādās, ka ļoti daudz sievietes jau parādās, ka nav bijuši jau uz iepriekšējiem uzaicinājumiem un tā. Palaida garām. Un, tieši tā, jo nevienam nav noslēpums, visi mēs esam skrienoši, es domāju, jebkurš cilvēks to var pateikt, jā. Un tāda profilaks, tas ir kaut kur, tam nav laika nekas. Ja kaut kas sāp, zobs sāp, aiziet pie zobārs, tur sāp, aiziet, bet profilaks, tas paliek, jā. Un tad nāca šī iespēja. Jā, pirms tam bija tā, pārsvarā es tikai darbojos ar šiem skrīningiem, jā, meklēju, skatījos pacientei, uzdevu vizītes laikā, kad ir bijis vai ir uzaicinājuma vēstule, kad ir bijis šis profilaktiskais izmeklējums. Bieži bija, man nekas nav atnācis, es nezinu, man nekas nav atsūtīts, tad dzīvesvietas maiņa un cilvēcīgie faktori, diemžēl tie ielūgumi nevienmēr sasniedz adresātu. Un tad mēs sākām skatīties, un tas bija tāda laikietilpīga. Bet, kad nāca šis projekts, e-veselībā šobrīd ļoti ērti var dabūt ārā visu pacientu telefoniņus, mums nav pa kartiņām jāmeklējās. Un tad citreiz es drusku ātrāk atnāku uz darbiņu, es paņēmu, šodien kāds 2 lapas, es paskatos, sarakstu visus telefonu numuriņus no e-veselības, ļoti neatejot no galda, ja. Un iesniedz Elīnai, jā, vecmātei. Jūs sadarbojaties ar vienu konkrētu vecmāti? Jā, ar vienu konkrētu vecmāti, ar Elīnu, jā. Ja mēs esam arī savā skrejienā, ritmā piemirsuši, tad Elīnīt pieklāvēja, saka, daktari, ir kādi jauni sarakstījumi. Tad mēs, jā, tulītās, jā. Un tad mēs tādā veidā papildinām. Un jūs pārsūtat viņu uz e-pastu? Ņemot vērā, ka viņi arī šeit ir, tad mēs ienesam. Ienesam sarakstīņus. Un Elīnīte apzvana visu, un piemēram, arī aizņem laiku tik daudz, kādu pusstundu, kamēr saraksta telefonu numuriņus pie attiecīgās pacientes, kad es redzu, ka nav bijusi, ja? Pusstundu aizņem. Pēc tam man galva nesāp, es zinu, ka viņi tiks uzrunāti tie cilvēki, ja? Sirds mierīgāk. Ko jums saka pacientes, sievietes? Sievietes ir tā, ka daudzas sievietes arī, viņi saka, vai ziniet, man pazvanīja un pastāstīja, pateica, ka es tur un tur varot ierasties uz izmeklējumu, un viņas tik priecīgi, saka, es jau biju galīgi aizmirsus, man kaut kā tur tas ielūgums tur bija, es jau pa viņu aizmirsu, un viņas teica, neērti atteikt, ka tā pazvanu pasaka, atnāciet tad un tad, tas tā kā tā neērti, un viņas tiešām izmanto.
Viņas ir tad, tīri kad sieviete priecīgas. veica šo izmeklējumu, viņa atnāk pie jums kādā citā nolūkā. Viņai nav konstatēts nekāds Vai tad viņas ir ļoti priecīgas, bet, nu, teiksim tā, es vienmēr lieku turēt roku uz pulsa, saku, katru gadu taisam sonoskopiju, katru otro gadu mammogrāfiju, ļoti labi rezultāti, visi labi, bet nākošu gadu uztaisam sonoskopiju. Un pēc 2 gadiem atkal ejam uz mammogrāfiju. Un te viņām kaut kā ieietās šis ritms, un viņas ir ļoti apmierināts. Un varētu būt tā, ka sieviete aizmirsta šo ielūgumu, viņa nezina numuru, un jūs viņa vienkārši tā numuru... Jā, mēs tā arī daram dažkārt, jā, jo man arī pazvana pacients, viņi saka, vai ziniet, man tas ielūgums, nu, jebkuros skrīningos, arī dzemdas kakla vēža skrīningi, jā, es e-veselībā uzrakstu norīkojumu, uzrakstu numuriņu, kas man ir izprintēti. Tas ir ielūguma numurs. Ielūguma numuriņš, un viss ir kārtībā, un aiziet. Un viņa uzreiz, redz, ir labums tas, ka nevajag viņiem meklēt un pierakstīties pašai. Jā, viņa jau to jā. pierakstīta. Nu, tieši tā, tas arī tas lielākais plus, jo tā, ka tu jau esi pierakstījis, nu, tagad, nu, kur zvanīt, kur meklēt, kādus telefons, nu, nav laika, nu, rīt, jā, bet tā jau konkrēts laiks var visu saplānot, un jā. Un godīgi sakot, nu, diemžēl jāsaka, arī manas pacientes ir papildinājušas audzēju statistiku, jā. Jūs konstatējāt, bet kurās stadijās? Paldies Dievam, 1., 2. stadijas. Un jums gandarījums? Man ir gandarījums, jā, un sievietes arī ir priecīgas, jā. Kad to var izārstēt būt atkal ierindā. Un es tā nebūtu nemaz aizgājis, jā. Tā kā, nu, tas ir liels bonus. Cik lielā mērā ģimenes ārste, nu, tagad ir materiāli ieinteresēta, Nacionālais veselības dienests pielieto tādu prēmiju sistēmu par, ja jūsu praksē tā paredzētā sieviešu skaita pēc 50 gadiem līdz 69 aizgāja šī gada pārbaudē pakļautas sievietes aizgāja 50%. Tad jums ir 10 eiro par katru. Man liekas, no 60%. Jā, no 60 līdz 70 bija par katru 10 eiro, un no 71% tad ir 20 eiro par katru pacientu. Un jums izdevās sasniegt šo līmeni? Nu, teiksim tā, nav ideāli, gribētos vairāk, protams, 100% nebūs nekad, jā, bet jā. Un 70%, 75% ir iespējams sasniegt katram ģimenes ārstam. Jā, 70 ir. Vairāk ir grūti, tīri dēļ tā, ka ir sievietes, kuras iet pa naudiņām maksā, uzreiz uziet, vai nu ir pa naudu, pat caur apdrošināšanām mammogrāfijas veids, un tā līdz ar to līdz mums, nu, viņas netiek tajā skrīningā īsti uzreiz tā iekļauts un kaut ko palaists garām, nu, dēļ tā arī tieši, bez ielūgumiem. Bet šiem sievietēm uzskaiti veids Nacionālais veselības dienests. Jā. Un cik regulāri jūs uzzināt rezultātus? Vienreiz pusgadā. Vismaz tagad agrāk bija vienreiz gadā, šoreiz bija atnācis jūnijā kā pusgada atskaita. Jā. Un jūs saņemat šīs piemaksas divas reizes gadā vai reizi gadā? Vēl nezinu, vai kā būs ar otru pusgadu, bet, nu, jā, pa pirmo pusgadu jau ir saņemts, jā. Ir arī šauri punkti, tādas zemūdens akmeņi šajā procesā. Ko jūs ieteiktu citiem ģimenes ārstiem? Tas ir pilnīgi noteikti, ka mēs katras vizītes laikā apjautājamies par šiem skrīningiem. Ja? Tieši šajā projektā ietveros, MFD projekta ietveros, godīgi sakot, šie zemūdens akmeņi pazūd. Ja? Jo pacientam ir izveikts šis skrīnings, doktorim ir mierīgs prāts, ja, ka viņš ir veikts. Paldies Dievam, nekas atklāts, gaidām nākošo reizi. Ja. Tātad, ja organizēta sistēma, tas neapgrūtina ģimenes ārsta praksi. Nē. Un šobrīd jūsu pieredze būtu noteikti svarīga priekš pilsētas ģimenes ārstiem. Jā, pilnīgi noteikti. Es domāju, šādu sistēmu pat īstenībā visos skrīningos tādu varētu ieviest. Ja. Nu, varbūt tās dzemdas kakli ir sarežģītāk, jo katram jau savs ginekologs, un tad sievietes saka, nē, es pie cita negribu, ja, nu, tur ir sarežģītāk. Ja, bet tāpat tās šīs slēptās asins, ja, fēcēs, un tas ievērojami atvieglot, protams, jā.
Kā jūs redzat nākotni, varbūt būs iespēja, ka jums 100% visas sievietes atnāks uz Gribētos cerēt. Gribētos cerēt. Valsts apmaksāta programma darbojas līdz 69 gadiem, bet pēc 70 sievietes dažreiz vēl strādā. Viņas rūpējas par mazbērniem, par savu ģimeni, bet kā pierunāt 70 gadnieces, lai viņas arī iet uz mamogrāfiju? Godīgi sakot, manas 70 gadnieces ir pat ļoti aizvainotas par to, ka viņām vairs nepienāks. Viņas ļoti labprāt izmantot šādu iespēju. Ja? Jo 70 gadu mūsdienās tas nav vecums. Ja? 70 gados, kā jūs sakat, cilvēki vēl ir pilni briedumu, vēl mazbērns pat daži neaudzina, jo strādā un ir aktīvs. Ja? Un šī audzēja pat ir biežāk arī šajā vecumā, ja? Nevis tieši. Protams, tas ļoti svarīgi, šis agrīnais vecums, bet, Tad jūs rakstat norīkojumu? Es rakstu norīkojumu un viņas iet pa maksu. Viņas mēģina atrast vietiņas, kur ir valsts apmaksātas ar līdzmaksājumu, protams, ja? Bet es rakstu visus skrīningus, neraugoties uz vecumu, jā. Tas nozīmē 4 eiro? Jā. Un izmeklējums varētu notikt. Ir un sirdsmierīgi. Paldies, un es ceru, ka tik tiešām jau no 40 gadiem sievietes zinās, un to tā kā pie friziera aiziet. Arī uz mamogrāfiju vai ultrasonogrāfiju. Jā, tikai reizi gadā vai reizi 2 gados. Jā. Telefona uzaicinājumi uz mamogrāfiju. Šo sarunu mēs turpinam jau nākošajā MFD veselības grupas centrā Rušona ielā 15. Un mūsu sarunā piedalīsies radiologu galvenā ārste Lāsma Koškina, pieredzējusi speciāliste. Tieši viņi regulāri sadarbojās ar tiem zvanītājiem, ar vecmātēm, kuras ir 4 MFD sistēmā visā. Pirmām kārtām, kāda ir jūsu sadarbība tieši ar vecmātēm? Visi procesi notiek izveidotā elektroniskā sakaru sistēmā, kur vecmātēm ir pieeja tiešai tai e-reģistratūrai, mūsu e-rindai, un viņas redz brīvās vietiņas un tās aizpilda. Mēs jau saņemam jau aizpildītu sarakstiņu ar veiktām mamogrāfijām. Un cik tad tādi mamogrāfi vispār MFD grupā ir? MFD grupā pavisam ir 7 stacionārie mamogrāfi dažādās filiālēs, dažādās Rīgas vietās un 2 mobilās diagnostikas vienības, kas izbrauc uz ārrīgu. Doktore Koškina, pēc pastāstiet par to kvalitāti, lai sievietes ir mierīgas, kā viņu krūts būs pienācīgi diagnosticēta un izmeklēta. Mamogrāfija veikšana Latvijā vispār nosaka Nacionālā veselības dienesta nolikums un protams, kad visām iekārtām un visiem arī lasīšanas ekrāniem un arī personālam ir jāatbilst konkrētām prasībām, kvalitātes standartiem. Tos, protams, mēs visus ievērojam. Un savādāk mēs nemaz nedrīkstētu mamogrāfijas veikt. MFD grupa jau no 2017. gada veic ielūgumus uz mamogrāfiju pa telefonu, un jūsu darba noslodze ir pieaugusi. Jums laikam nav nevienas, kā teikt, dīkstāves šiem aparātiem. Dīkstāves aparātiem, jā, praktiski nav. Šobrīd vairāk tādu trauksmi jāceļ, ir novēloti diagnosticēts krūtsvēzis, vai tomēr vairāk ir agrīnās stadijas? Kas attiecās uz skrīninga mamogrāfijām, tur pārsvarā tomēr ir agrīnas stadijas. Mēs viņus tiešām noķeram ļoti agrīni un laicīgi. Vairāk varbūt novēlotas stadijas ir tad, ja sieviete jau nāk ar sūdzībām ārpus skrīninga, un tad tas arī tās pozitīvās atrades procents ir augstāks, to ir vairāk. Kā jūs rīkojaties, pamanot kaut kādas izmaiņas, pa kurām ir tālāk jārunā ar onkologiem? Kādi jūsu soļi? Tad, ja mēs pamanām kaut ko aizdomīgu, kas prasa tādu nekavējošu rīcību, protams, mēs arī tiek sagatavota atbilde pirmkārt pacientam pašam, otrkārt mēs arī sazinamies ar ģimenes ārstu, ka pacientei ir nepieciešama cik ātri tālāk. Tas notiek 5 darba dienu laikā pēc apraksta sagatavošanas. Visiem skrīninga izmeklējumiem, kam jau ir kaut kāda atradne, viņiem jau automātiski pienākās tā zaļā koridora rindā
pie onkologa. Tā kā viņiem nenākās ilgi gaidīt rindās un mēnešiem, bet viņiem 2 nedēļu laikā būtu jānodrošina jau piekļuvi pie mammologa. Kā jūtās sievietes pie šīm aparātiem? Vispār ir arī grūtas situācijas, varbūt, kad arī īpaši mazām krūtīm ir problemātiski strādāt. Kā jūs tad rīkojaties? Protams, kad cenšas radiologa asistenti izdarīt visu, ko var, visvairāk traucē sievietēm tieši tas satraukums un tā neziņa, kas tur būs, un visiem jau ir iestāstīts, ka tas sāpēs, un reizēm tā sadarbība ir tāda pagrūta, bet, parasti arī mēģina tavu pacientu tā kā izstāstīt pirmkārt, kas viņam tur tiks darīts. Bet arī mazās krūtis var nofotografēt kvalitatīvi. Protams. Un ne īpaši sāpīgi. Tas ir atkal atkarīgs no katra individuālā sāpju sliekšņa, jo ir citi, kuriem tas ļoti sāp, un ir citi, kuri saka, ka tas nesāp nemaz. Parasti sievietes sūdzās par to, ka tās krūtis tur briesmīgi saspiež, un viņām pēc tam bail, ka no tās saspiešanas kaut kas var rasties. Es gribu nomierināt, kad tā tehnoloģija tomēr ir izstrādāta īpaši tam, un īstenībā tieši tā saspiešana, tā kompresija ir ļoti svarīga, lai tur uz, piemēram, blīvu dziedzeraudu fona labāk ieraudzītu kaut kādu mazu patoloģiju. Un kādas tagad ir sievietes? Kā jūsu darbā jūs jūtat, ka jūs agrīni diagnosticējat, vai ir atsaucība kļuva lielāka, jo jūsu sistēma jau no 17. gada? Jā, bet, protams, tie, kas nāk atkārtoti, tas arī pozitīvi, jo iesakām arī sievietēm vienmēr nākt uz to pašu iestādi, kur viņas to jau ir vienreiz veikušas, jo tas iepriekšējo izmeklējumu arhīvs mums tad saglabājās, ir iespēja salīdzināt, un arī cerība, ka tas asistents vēl strādā turpat, un tas rokraksts būs un tā tehnika apmēram līdzīga, lai agrīnāk atkal varētu pamanīt kaut kādas izmaiņas. Ko jūs pati pilnveidotu šajā sistēmā, lai arī mēs stāstītu citiem veselības centriem šo pieredzi, lai mēs iemācītu viņiem un pat valsts iestādēm to, lai pārņem šo pieredzi? Tas sākot šo projektu, mums tiešām ir uzlabojusies tā skrīninga aptvere, tā atsaucība, mums nāk tiešām daudz sieviešu, tā kā tas ir devis pozitīvus rezultātus, jā, tā apzvanīšana. Vai pašiem ir gandarījums, ka agrīni var diagnosticēt? Protams. Ja. Veiksmi jums darbā, paldies, un mēs turpinam sarunu jau ar jūsu vadītāju. Paldies, jā. Noslēguma sarunu MFD veselības grupā par telefonu uzaicinājumiem uz mammogrāfiju mēs noslēgsim ar MFD izpilddirektori Inesi Volku. Kā bija, kad tieši jūsu MFD uzņēmums izdomāja, ka jūs iesiet uz to pilotu projektu, aicināt sievietes pa telefonu? Un kādu jūs ieguvāt sev bonusu tā pilotu projekta rezultātā? Uzsākot sadarbību ar šo projektu, mēs esam vispirms veikuši to, un parādījuši visiem, ka mēs esam sociāli atbildīgs uzņēmums. Tas mērķis, protams, veselības aprūpē mums ir rūpēties par pacientu. Un ieguvums noteikti mums ir mammogrāfu iespēja nebūt dīkstāvē, bet lielākais ieguvums ir tas, ka ar šo projektu īstenošanu mēs varam apgūt lielāku pacientu skaitu, aicinot uz mammogrāfijas skrīningu, ja, kas ir ļoti, ļoti svarīgi sievietēm. Jo bija iespēja uzrunāt personīgi, telefoniski, paskaidrot, aicināt, un tas rezultāts bija labāks nekā līdz 2017. gadam. Ja no sākuma tas bija pilotu projekts, kuru finansēja pārsvarā Nacionālajā veselības dienesta, tad tagad jūs uzskatāt šo pa savu pienākumu un jūs turat visu šo algoritmu, šo sistēmu, šo organizāciju, jūs uzņematies jau savu atbildību un paši to organizējat. Jā, protams, mēs turpinam, jo tas ir svarīgi. Pilotu projekts ir pierādījis to, kad rezultāti ir. Pieauga skrīninga izmeklējuma skaits, pieauga sieviešu atsaucība. Viņa nav pietiekama, ir vēl daudz ko darīt un ir daudz ko sasniegt, ja? Bet mēs turpinām, protams. Ko saka ģimenes ārsti? Ja uz vienu vecmāti, kura zvana sievietēm, jums ir 5 ģimenes ārsti, vismaz varbūt ir vairāk, pa 5?
Vairāk par 5. Kopumā ir 12 ģimenes ārstu prakses. 12 ģimenes ārstu prakses. Nu, vismaz vienu viedokli mēs zinājām, kad sieviešu atsaucība tās ģimenes ārstes praksi ir izaugusi pāri 70%. Viņa ir pati interesēta, un viņa arī saņem bonusus. Kā citas ģimenes ārstes jūsu MFD sistēma to, kā viņi ko saka? Gribētos, lai būtu vairāk atsaucības no ģimenes ārstiem, jo šis ir ļoti svarīgs uzdevums. Ja? Ģimenes ārstiem, un ar šo pilotu projektu mēs palīdzam ģimenes ārstiem apzvanīt sievietes un aicināt uz šo skrīningu, zinot to, cik ģimenes ārsti ir noslogoti. Bet tā atsaucība, iedodot šos te datus par sievietēm, kuras varētu apzvanīt, teiksim tā, varētu būt labāk. Ne visur ir tik labi. Jūs tieši mudinat vecmātes, mudina ģimenes ārstus regulāri dot telefonus un dot tos sarakstus. Jā, un tiem sarakstiem jābūt precīziem, detalizētiem, lai varētu sazvanīt pacientus. Tātad šobrīd jūs darbojaties ietveros no 50 līdz 69 gadiem. Sievietes ielūdzam atbilstoši valsts apmaksātajai programmai. Mēs lūgtu jūs arī šajā ietvarā dot norīkojumus un pieņemt sievietes pēc 40 gadiem, jo Eiropā mēs jau gribam pārbaudīt agrāk izķert to krūtsvēzi. Vai varētu būt noslodze uz jūsu mammogrāfiem? Jūs izturētu, jūs varētu arī to labāk organizēt, arī jūs varat iekļaut šajos sarakstos? Domāju, ka jā, ja būtu šādas iespējas, un es domāju, tādas iespējas vajadzētu dot, jo sievietes pēc 40 arī tāpatās, es domāju, ka ir iespējamā riska grupa. Es personīgi neesmu saņēmusi šādu zvanu. Nevienu reizi arī. Jā, tā kā es labprāt aizietu, jo es saprotu, ka tas ir svarīgi. Un ne visiem ir iespēja samaksāt naudiņu par šo te izmeklējumu. Ja? Bet ar norīkojumu var par valsts iemaksu, pa 4 eiro iziet šo pārbaudību. Jā, protams, bet ir rindas. Šeit tomēr tas notiek daudz raitāk. Ko jūs ieteiktu citiem veselības centriem, apvienībām, poliklīnikām, kurā posmā jūsu darba organizācija jāuzņemās tā atbildība un lielāka kontrole? Arī citiem veselības aprūpes uzņēmumiem es viņus aicinātu piedalīties, organizēt šo pasākumu, jo tas ir visai valstī svarīgi. Tas mums visiem, mūsu sabiedrībai tas ir svarīgi. Ģimenes ārsti būs apmierināti? Ģimenes ārsti būs apmierināti, jo viņu darbs tiek atvieglots. Ja? Tātad mēs paņemam kaut kādu daļiņu no viņa noslodzes. Pacienti būs sazvanāmi vairāk, ja? Un iespējams atsaucība būs daudz lielāka. Protams, katrs cilvēks ir individuāli, viņam attieksme ir savādāka, bet mūsu kā veselības aprūpes uzņēmuma būtība un mērķis ir lai sabiedrība būtu vesela. Ja? Un šis skrīnings, viņš jau dod to, ka mēs spējam agrīnā stadijā kaut ko redzēt un izārstēt. MFD pieredzi mēs varam izmantot jebkurā lielajā pilsētā, kur ir savi mamogrāfi. Bet kā novados, kā laukos var organizēt šādu krūtsvēža skrīningu? Pieredzi aicināt uz mamogrāfiju pa telefonu ir uzkrājis Talsu novada veselības centrs. Dodamies uz Talsiem. Mūsu saruna turpinās Talsos. Ar Talsu veselības centra valdes priekšsēdētāju Ingrīdu Savicku mēs runājam novembra sniegotajā dienā, un es gribu jūs apsveikt ar to, ka Talsu novads 8 mēnešos 2023. Gadā panāca atsaucību uz ielūgumiem uz mammogrāfiju 124%. Tātad šī gada visa 100% sievietes atnāca uz mammogrāfiju un 24% no pagājušā gada. Kad es jums piezvanīju un paziņoju, ka jums ir atsaucība 124% sieviešu, kas atnāca uz mammogrāfiju, jūs bijāt izbrīnīta. Jūs nemaz nezinājāt to?
Jā. Un principā tā ir fantastiska ziņa priekš visas Latvijas, un es domāju, ka jums būtu jāpiešķir, tik nozīmīgi ir šī uzvara, jāpiešķir 3 zvaigžņu ordenis. Es nejokoju, tā būtu labi, bet šobrīd pasakiet priekš citiem arī veselības centru vadītājām, kā jūs izdomājāt sistēmu, ar kuras palīdzību jūs uzrunājat sievietes pa telefonu? Nu, es pirmām kārtām gribēju teikt, ka tas ir darbs, un ja katrs darītu savu darbu, tad droši vien visā Latvijā būtu šāds rezultāts. Jo tā, ka mēs sākām darīt šo darbu, mēs nevienā brīdī nedomājām par kaut kādiem procentiem, mēs nedomājām, ka mēs tur varētu sasniegt kaut kādus rādītājus, mēs vienkārši darījām savu darbu, attiecīgi sēžot, apzvanot, uzaicinot, pierakstot konkrētu sievieti uz konkrētu pakalpojumu, konkrētā dienā un konkrētā laikā. Un sievietes, tātad pirmkārtam, kā jūs izdomājāt, vai mammogrāfs jums ir valsts mammogrāfs vai jūs veselības centra īpašumā? Tātad mēs iegādājāmies jaunu mammogrāfu, kas ir 2020. gada izlaidums. Uzstādījām mēs viņu 2021. gadā. Tātad, kā jūs saprotat, jauna iekārta, daudz progresīvāka, daudz, kvalitatīvāka, ar labāku izšķirtspēju. Un, attiecīgi, protams, ka primārais, kas man bija nepieciešams, tātad attiecīgi nodrošināt darbu šajā mammogrāfijas kabinetā. Lai viņš būtu noslogots? Lai viņš būtu noslogots, jā, jo Talsu novadā tas ir vienīgais mammogrāfs, jā. Un ņemot vērā, ka, skrīninga mammogrāfija un vispār skrīningi Latvijā ir ļoti aktuāli un nepieciešami, jā. Tātad mēs arī attiecīgi pievērsām uzmanību tieši konkrēti sieviešu uzaicināšanai. Tātad mēs attiecīgi vienojāmies ar ģimenes ārstiem par to, ka mēs varētu palīdzēt viņiem ar šo te uzaicinājumu, jā, tātad attiecīgi konkrēti apzvanot šīs te pacientes un jau pierakstot uz konkrētu izmeklējuma dienu un laiku. Ar cik ģimenes ārstiem jums ir līgums un jūs? Mēs sadarbojamies ar visiem, es sapratu. Cik jums ir ārsti? Teiksim tā, mūsu Talsu veselības centrā nomā 6 ģimenes ārsti, jā, šīs te telpas, bet ne tikai jau šie te, kas ir uz vietas, jā, tātad viss Talsu novada ģimenes ārsti, es arī pati ļoti daudzus esmu apzvanījusi un uzrunājusi un vienojušies mēs esam, jā, pār šo te apzvanīšanu. Plus mēs, kā jebkurā ārstniecības iestāde, izmantojam arī konkrētu datu apstrādes programmu, ārstniecības programmu, ko lieto visas ārstniecības iestādes, jā. Tātad, un tie klienti, kas ir apmeklējuši mūs, jā, tātad šajā centrā viņi paliek mūsu datu bāzē, un attiecīgi arī viņus mēs uzrunājam un attiecīgi pierakstam uz šiem te izmeklējumiem. Tāpēc tas ir tāds vienkārši, darbs ir jāsēž, jāzvana un jādara. Jā. Labdien, no Talsu veselības centra reģistratore Džeina jums zvana. Jums ir neizmantota valsts apmaksāta vēstulīte uz krūšu mammogrāfijas pārbaudu, vai ir aktuāli šo izmantot? Varbūt ir kāds konkrēts datumiņš, kad mēs varētu jums šo piedāvāt? Pirmdien no rīta pusītes vai pa dienu? Pa dienu. Kā jums laiciņš ir, piemēram, 12:30? Labi, tad rakstam 4. decembris 12:30. Sākumā nāksiet pie mums reģistratūrā, sakārtojam papīrus un tad jau tālāk stāstīsim, kur iesiet. Reģistrātore Džeina Auziņa strādā Talsu veselības centrā 3 gadus, bet ar telefonu zvaniem viņi bija jānodarbojās, sakot, ar šī gada janvāri. Vai jau pagājušā gadā jūs uzsākāt? Zvanīšanas procesu? Neilgi pēc tam, kādu pusgadu vēlāk, kad es sāku jau strādāt. Kā jums izdodas sievietes iesaistīt sarunā? Jo viņas var negribēt runāt, viņas var nesaprast, kas tur viņiem zvana. Kā jūs dabūjat kontaktus ar sievietēm? Mēs pieklājīgi viņas, protams, uzrunājam. Atrodam, piemēram, ja viņām ir kāds iemesls, kāpēc viņas nevēlas šo izmantot, mēs piedāvājam alternatīvas variantus.
tādā veidā. Iznāk saprast un vai izglītot sievietes, jo sievietes dažas nevis nezin, bet varbūt dažreiz negrib neko jaunu uzzināt. Arī, jā. Tā ir Jūs paspējiet kaut kā viņas izglītot? Jo ir arī daudz sievietes, kas nemaz nezināja, ka viņām pienākās šāda valsts iespēja, un ir arī daudzas, kuras nāk katru 2. gadu pa maksu veikt šo pakalpojumu, jo viņas tiešām nezina, ka ir šīs vēstules pieejamas. Tāpēc mēs arī zvanam, un tad viņas beigās jau ir priecīgas, ka mēs esam pazvanījušas un piedāvājušas. Un arī ar prieku izmanto šos pakalpojumus pa valsti. Man prieks redzēt, kad reģistrātora gados jauna, jums vēl nepienākās bezmaksas mamogrāfija, bet jūs pati varbūt arī zinat, kad un ieteiksiet savām vienaudzēm, kad vajadzētu jau sekot krūts veselība jau pēc 25 gadiem, bet pēc 40 gadiem vēlams pašiem iet uz mamogrāfiju. Un to zināt, apmēram tā kā pie zobārsta aiziet vai pie friziera. Vismaz vienu reizi vai vairāk gadā ir jāpārbaudās obligāti. Ja es pajautāšu tā, mēs krūtsvēža biedrība, mēs vēlamies jau no 40 gadiem aicināt uz mamogrāfiju pēc ģimenes ārsta norīkojuma. Un tādā gadījumā jums slodze būtu drusku lielāka. Vai jūs varētu pavilkt, ja ne tikai pēc 50 gadiem, bet būtu skrīninga mamogrāfija pēc 40 gadiem? Es domāju, ka mēs to arī varētu. Paldies, un lai tas izdodās ne tikai Talsu novadā, bet visā Latvijā. Mēs esam Talsu novada veselības centra mamogrāfijas kabinetā. Un kur ir tas modernais mamogrāfs, ar kuru laikam vieglāk strādāt arī speciālistiem. Un es runāju ar Antu Ozoliņu, radiologa asistenti. Tieši tā. Mēs zinām, ka ar sievietēm ir jārunā, lai viņi nebaidās no mamogrāfa. Kā jums izdodas to mītu kliedēt, kad nav jau sāpīga šī procedūra? Tas vispār jau sāks no brīža, kad viņas ienāk kabinetā, līdz brīdim, kamēr viņas iziet no kabineta, jo viņas katru nāk ar savām emocijām, ar saviem, cits ir nobijušās, cits ir satraukušās, un tad ir jāmēģina visu laiku runāt un izstāstīt visu, kā notiks viss process, ko mēs darīsim, un pat tad, ja es vienreiz to esmu izstāstījusi, arī procesa laikā, tad visu stāst no jauna, un tieši tā, un kaut kā tā. Kā šis gads jums, kādu pieredzi jūs ieguvāt šajā gadā? Darba daudz, bet darbs ir interesants, un es tiešām priecājos par sievietēm, ka viņas atsaucās, jo ir cits tādas, kuras nāk pirmo reizi, kad ir jau pēdējā vēstulīte saņem, tā kā vismaz... Pirmo reizi mūžā daudz vēstules jau aizmirstas. Jā, tieši tā. Tā kā man ir liels prieks par to, ka viņas atsaucās, un tas tomēr ir viņu veselību labā. Vai jūs zinat, bet mēs prasīsim to ģimenes ārstiem, ka tagad iespējams 2 gadu laikā Talsos nebūs ne 2., ne 3. krūtsvēža stadijas. Būs tikai agrīnās. Es ļoti ceru. Pateicoties arī jūsu darbam. Paldies jums! Paldies jums! Talsu novada ģimenes ārstes Kristīna Smelte un Sarmīte Baltā arī ir iesaistītas sistēmā, kad uz mamogrāfiju aicina pa telefonu 3 reģistrātores no veselības centra. Un jūsu sievietes no jūsu praksēm tiek uzaicinātas šeit uz mamogrāfiju. Un vai jums bija papildus grūtības iesniegt tos tieši sarakstus, ko jums dāvā NVD nosūta? Tātad jūs šos sarakstus piedāvājāt tieši zvanītājiem. Tā īsti nebija. Zvanītāji mūs uzrunāja un lūdza, vai mēs viņiem nevaram tos sarakstus dot. Par cik mēs paši arī savus sievietes visu laiku uzrunājam, ja? Un mums tie resursi tomēr ir ierobežoti. Man, piemēram, ir 2 prakses un 2 palīgi tikai. Viņi veic visus darbus, līdz ar to, lai viņi visas personisko apzvanītu, tas nav iespējams. Ja? Un tāpēc es domāju, ka rezultāts ir galvenais, ja? Un tāpēc es domāju, ka mūsu sadarbība norit normāli. Nacionālais veselības dienests jums kā bonusu apmaksā sieviešu dalību mamogrāfijā. Ja puse no jūsu prakses sievietes aiziet, tad ģimenes ārstam pienākās 10 eiro par katru sievieti. Bet ja 70% aiziet, tad jūs saņemtu to pašu sievieti, kur apmeklē mamogrāfu, 20 eiro. Tātad, un materiālā ziņā Nacionālais veselības dienests to iemaksā reizi pusgadā.
arī informāciju reizi pusgadā viņš jums var sniegt. Vai jūs zinat savu procentu, cik jūsu sievietes aizgāja uz mammogrāfiju? Es esmu ļoti, ļoti pateicīga, ka Talsu veselības centrs mums palīdz. Jo es vienmēr esmu vēlējusies, lai manām abām māsām būtu laiks izskatīt, kuras sievietes ir aizgājušas, kuras nav aizgājušas, zvanīt, aicināt, jo tas ir ļoti svarīgs izmeklējums. Šogad mēs atklājām vienu sievieti ar krūts vēzi. Pašlaik viņa jau sāk terapiju, pateicoties šiem zvaniem, pateicoties Talsu veselības centram. Diemžēl nē, bet es domāju, ja mēs turpināsim sadarboties, noteikti atklāsim Agrīni un tam cilvēkam būs kvalitatīva, ilgstoša dzīve. Un tiešām paldies. Mēs jau gan Agrīni esam atklājuši arī agrāk. Jā. Pirmās stadijas ir veiksmīgi sievietēm izoperētas un dzīvo laimīgi. Mana māsiņa, piemēram, kurai arī mēs atradām pirmo stadiju, jau ir pagājuši 15 gadi un viss ir kārtībā. Tātad, paturpiniet par savu praksi. Jūs atslogojāt medmāsas, viņam tagad vieglāk, kā jūs iesniedzat sarakstus zvanītājiem, kas zvana sievietēm? Pa tiem sarakstiem. Jā, šie saraksti ir veselības centram, viņi mums palīdz, viņi tiešām mums atslogo darbu, ko mēs droši vien nekad nevarētu, jo mums ir tik daudz māsiņas, ir tik aizņemtas, kad mēs jau saprotam, ko varam, ko nevaram, un tiešām paldies. Tagad, kā jūs jūtat, vai tie mīti un aizspriedumi pret mammogrāfiju sievietēm mainās? Kā attieksme sievietēm Talsu novadā pret mammogrāfiju? Mēs arī uzrunājam savējās, ka viņas atnāk jebkurā citā jautājumā. Ja? Vienmēr paskatāmies, vai viņi ir izgājusi to izmeklējumu vai nē. Nu, ir dažas, kas principā ir pret. Ja? Nu, uzspiest ar varu mēs, protams, nevaram. Tā ir cilvēka brīva izvēle. Ja? Un tā problēma ir tur, kad tieši par to tehniku, par tehnisko izpildījumu. Ja? Kādreiz mums te bija tādi busiņi, kas brauca un taisīja tās mammogrāfijas un arī uz vietas. Un ja tai sievietē to krūti saspiež 2 centimetru biezumā, tad, protams, ka viņa otrais vairāk diez vai tādu izmeklējumu vēlēsies. Ja? Es saprotu, ka tagad viss ir pilnīgi savādāk, kad ir jauns izmeklējums un savādāk tas notiek, un tās sievietes vairs tā neprotestē. Kā agrāk bija. Ir atsaucība. Jā, ir daudz labāk atsaucība. Mēs esam arī uzrunājuši pirms tam, cik var, ne tā sistemātiski, bet tad, ja cilvēks atnāk šeit, vienmēr ir paskatīts vai ir iziets un ir lūgts, lai sieviete to izdara. Bet kopš Talsu veselības centra zvana mums patiešām izdara. Ir pilnīgi savādāk. Jā, patiešām izdara. Paldies reģistratoriem, paldies mūsu sievietēm. Tātad, acīm redzot, var tā secināt, ka pēc 2 gadiem nevajadzētu būt ne 3., ne 4. krūtsvēža stadijas, visi agrīni diagnosticēti un izveseļojušies. Ļoti cerēsim, ļoti, jā. Paldies, lai jums izdodās. Pēc sarunām ar jūsu speciālistiem, vai jūs arī varat secināt, ka viņi ir paši jūsu darbinieki, īpaši ģimenes ārsti, gandarīti par šo sistēmu? Nu, es domāju, ka šobrīd, apzinot un saprotot šos te rezultātus un sasniedzot noteiktu latiņu šajā procesā, es domāju, ka arī viņiem ir tas gandarījums par šo te sadarbību un ka arī uz priekšdienām mums tā sadarbība ne tikai saistībā ar sievietēm, krūtsvēzi, bet arī saistībā ar citiem skrīningiem nāks tikai plašumā un vairumā. Dzemdes katlavēzes, tālāk varam attīstīt kolorektālā vēža skrīningu un arī citus varbūt. Un arī vīriešiem prostatas skrīnings, jā, tas viss ir ļoti nozīmīgi un svarīgi. Un, žēl, ka mūsu sabiedrība tik maz uzmanības velta šiem te skrīningiem. Bet veselība pratība tomēr pieaug. Tas priecē. Tas tiešām priecē. Paldies liels. Un lai, ko jūs teiktu visai pārējai Latvijai, varbūt mums tomēr ir vērts arī Nacionālā veselības dienestā šo sistēmu uzaicinājums pa telefonu uz skrīningu iztaisīt kā obligātu, pierastu, un kā tik nostrādāt? Nu, es teiktu tā, viss ir ļoti labi, kas labi darbojas. Ja? Ir pilnīgi vienalga, kādu metodi mēs izvēlamies, ir svarīgi sasniegt rezultātu. Tāpēc, ko mēs darām?
Ja darbojas zvani, zvanam. Ja darbojas rakstiski uzaicinājumi, aicinām. Ja? Tātad svarīgs ir gala rezultāts, nevis process, kā mēs to sasniedzam. Paldies!